Sveiki! Šodien Veselīgā Latvijā es aicināju uz sarunu Raimondu Platacu, kurš patiesībā ir Veselīgas Latvijas viens no līdzautoriem, lai gan varbūt nav līdz šim tā pieteicis vairāk kā eksperts, kā runātājs, jo Raimond, tu veidoji mūsu vizuālo identitāti, bet jo, nu, es domāju, cilvēki, kas tev zina, varbūt arī ir dzirdējuši, ka tu esi diezgan ilgi strādājis reklāmā, nu, joprojām varbūt daļai viņā arī es, bet veidojot šo vizuālo identitāti, mēs ar tevi ļoti daudz arī runājam par pašu konceptu, lai tu saprastu, kā mēs redzam veselīgu Latviju. Un tas, ko es tev gribēju jautāt kā pirmo jautājumu, veselīga Latvija, vārds vesels, kā tu vispār saproti, sevī, kas tas ir vesels, būt veselam? Jā, sveiki. Man šķiet, ka uz šo jautājumu baigi atkarīgs no tiem apstākļiem, kurā brīdī tu man uzdod šo jautājumu. Ja es gulētu slimnīcā, atbildi būtu viena. Ja es, teiksim, nespētu valdīt savas emocijas kaut kādu konfliktu laikā un tu uzdod šo jautājumu, lai es esmu vesels, droši vien atbildi būtu pilnīgi cita. Un es domāju, tas ir ļoti atkarīgs no konteksta, jo katrs mēs traktējam šo jautājumu droši vien pēc kaut kādas esošās aktualitātes mūsu dzīvē. Un man liekas, vesels tas ir tas kaut kādā ziņā nu, kaut kāds tāda pilnība droši vien. Tad nu, es varētu to vilkt vienādības zīme ar pilnību, ka tāda tiekšanās uz to, ka tu pievelc tos mīnusus, kas ir tevī, tu vairāk tā kā centies padarīt plusiem dažādās dzīves jomās, lai pats kā cilvēks būtu arvien veselāks. Daudz šķautņaini, domāju to. Tā es to redzu. Viens no iemesliem arī, kāpēc mēs runājam ar tevi, ir tava grāmata par nonulēšanos, kas, teiksim tā, bez lielām reklāmas kampaņām ir tāds termins vide. Vide ir pamanīta, ne tikai tajā, kas ir tā saucamā reklāmas vide, vai, teiksim, arī kaut kāda vide, kurai interesē, nu, teiksim, tā garīgums vai sevis transformācija vai kaut kāda sevis labāk padarīšana. Grāmata tapa dokumentējot tevis paša izeju cauri transformācijas vai veseluma meklēšanas posmiem no tavu blogu ierakstiem, ja es pareizi saprotu, bet pastāsti tu pats varbūt labāk. Jā, nu es tik līdz sākās pandēmijas sapratu, ka šis ir īstākais laiks, lai beidzot varbūt sākt praktiski ieviest kaut kādas lielākas izmaiņas savā dzīvē, par ko pirms tam varbūt es tā skaļi nerunāju, bet man iekšēji bija tā nojauta, ka es vairs nevaru tā turpināt. Un iespējams, ja tā pandēmija nebūtu iestājusies, varbūt es arī nebūtu nobriedis vēl kādu laiku, jo tas prasa kaut kādā ziņā tā drosmi. Un lielus dzīves lēmumus, pēc ka, nu, ja tu jūties slikti un tu gribi justies labi, tas ir īstenībā liels lēciens. Un tas prasa lielas izmaiņas dzīvē. Un mēs esam pieraduši domāt tādos shortcutos, un mēs kā komunikācijas cilvēki bieži vien arī iepārdodam auditoriju to, ka nu, tu daudz ko var iemācīties vai apgūt shortcutos. Nu, ātrā laika posmā un dabūt to rezultātu ātrā laikā, bet īstenībā šādas transformācijas iekšējas lielas, viņas nenotiek ātrā laikā. Tas ir tāds ilgstošs process, manā gadījumā tas aizņēma pusotru gadu. Tas ir, es uzskatu, mūsdienās tas ir ļoti ekskluzīvi, kad tu pusotru gadu dienā vai nu, vienkārši nodarboties ar sevi. Un jā, tas sākās līdz ar pandēmiju sākās arī šie transformācijas procesi, saprotu, šis ir ideāls laiks, jo kad tad, ja ne tagad? Nu, ja es to tad nebūtu izdarījis, tas vienkārši varētu beigt par to domāt, beigt par to runāt. Nu, vienkārši turpināt, tā kā es to darīju, un es varētu vairs nesatraukties, jo es vienkārši nebūtu gatavs izrādās nekādām transformācijām. Bet nu, tenī pašā laikā pieņemsim, ka ne visi ir lasījuši to grāmatu, ne visi pazīst tevi un zins tavs stāsts, ja šis nosaukums nonulēšanās. Patiesībā, lai sasniegt stāvokli vesels. Precīzi, jā. Tad kas ir tas, kā tu pateiki, tagad es noteikti, es domāju, tu daudz reizi šo jautājumu esi atbildējis par nonulēšanos, kāpēc, kā tu tagad pateiki, pirmkārt, vai tenī mirklī
ka tu sāki šo ceļu, vai tu vispār nojauti, kur viņš novedīs. Un kāpēc tu viņu vispār sāki? Ko tu gribēji sasniegt ar šo nonolēšanos? Jo es varbūt varu paspoilēt mazliet tos pirmos blogu ierakstus. Nu, klasisks stāsts, reklāmists, kuram visi piegriezies, tāpat tās kā Ēriks Tenzinieks, mēs spiritāri arī runājām. Ja? Mēs ļoti labi zinām, mūsu darbs izdedzina. Ja? Mēs atdodam sev visu, atdodam klientam, atdodam pa naudu. Esam teiksim, tās mazs robotiņš materiālajā nu, teiksim, pasaulē. Ja? Un, nu, jā, un cilvēkam apnīk tur izvācies no Rīgas dzīvokļa, atdevi tur visas savus spēļu atribūtus, ja, un aizvācies uz Latgalu. Nu, klasisks stāsts, nekas unikāls. Bet kā bija īstenībā? Nu, īstenībā bija tā, ka es jūtos slikti tajā vietā, kur es esmu, lai arī ārē vizuāli un viss bija. Un es nesapratu, kas ir tie procesi konkrēti, kas padara manu dzīvi tik sliktu, nu, pašsajūtu tik sliktu. Un es īsti nespēju definēt, kurš no tiem procesiem to sajūtu iekšējo radīja. Un es sapratu vienkārši, tad man jāiet radikāli un jāpārstartē viss. Tas tā kā dators, ka tev bremzē, nu, tu nesaproti, kurš process tur bremzē viņu. Tu vienkārši viņu restartē un reseto. Un pārstartējies no jauna jau tīrāks, ātrāks, sacentrētāks un ar spēju reaģēt, ja tev nav vairs kaut kādi liekie procesi dzīvē. Tas ir droši vien bija tas, man pat īsti nebija, es pat nezināju, kas ir tas. Man atrašanās Rīgā fiziski vai mans darbs reklāmā vai tas kādās es attiecībās esmu vai kas, vai tas mans, ar kuram es sapaudzu. Es vienkārši nesaprotu, es nespēju definēt tajā brīdī. Es zinu, ka kaut kas nav kārtībā. Kāpēc es katru visu laiku, tieksim, rudens, pavasars, visu laiku esmu depresijās un cīnos ar kaut kādiem iekšējiem tiem lieliem jautājumiem, esot tādā depresīvās stāvoklī. Es nespēju, ka tu esi tur, tu nespēji īsti definēt to. Tas ir labi, ka tu pieskāries arī šim vārdam par to depresīvo stāvokli, jo teiksim, mūsu saruna, vismaz iesākums notiek veselīgas Latvijas ietvaros, tas ir, kur mēs mēģinām runāt par fizisko veselību, par uzturu, arī par vidu un ekonomiku, bet šis vidējais centrālais sas ir šī garīgā, mentālā veselība. Jo vismaz mēs un eksperti uzskatām, es domāju, tu piekritīs, ja cilvēks nav savākts pats, un viņš nav vesels pats, ir vēl gaidīt no viņa teiksim, apzināts teiksim, kaut kādas rīcības, kas novedīs pie labākas sabiedrības, pie labākas valsts, pie labākas vidas, tas ir diezgan nereāli. Un šinī savukārt ir tas, ka tā problēma ir, ka tu jau nevar nevienam piespiest to darīt. Ja? Un tu nevar to iemācīt, jo arī ceļi dažādi. Bet tas, ko tu teici, tev pirmie, nu, kāpēc tu vispār kaut ko sāki, bija sajūta, ka īsti nav. Pavasarī rudens depresijas sajūtas, it kā nav pamati, ja, un tu saproti, ka tu varētu lietot mūsu dienās ļoti populāros teiksim, trauksmes novēršanas līdzekļus, kā teiksim, vieglāks vai stiprāks halucinogēns vai antidepresants vai alkohola. Ja. Tu to mēģināji starp citu izmantot vai? Visu. Visu, nu labi. Un palīdzēji? Tu zini atbildi. Nu jā, nē, nu vienkārši, es jau, Raimans, zinu visu atbildi, vai to viss pastāst. Kāpēc es pieskāros tieši, kāpēc es minēju tieši depresīvas stāvokļus, jo pagājušā rudenī mana sieviete uzdeva jautājumu, ko tu nebija tagad jābūt depresija? Pats tiešām, Eva, tiešām, es taču šajā laikā visu laiku gulēju gultā un ienīdu visus apkārt un vainoju visus apkārt. Un vienkārši attopies, ka tu esi kaut kur citur un tu saproti, ka tu esi izdarījis visu pareizi, lai tu beidzot atgūtu kaut kādu veselumu sevī. Un tāpēc tas ir noteikti, tas ir par veselību, psihoemocionālo veselību, tas ir par fizisko veselību un arī garīgo veselību. Tas ir visos līmeņos, tas ir runa par veselību. Jo tā, nu tā dīvainā, teiksim, robežšķirtne, ko ir ļoti grūti nobilgt, mēs veselīga Latvija mēģinām nerunāt par garīgumu pārāk plaši, bet arī pašā laikā neiespējami runāt par, nu, par kaut kādu veselību un veselumu šo ignorējot. Bet tas, ko es mēģinu prasīt, ir tev, ka ja cilvēki nejūt sevī vēl pagaidām šo tieksmi, šo, ka, nu, anglis to labāk patīk, to belonging to be free, ja, ka varbūt arī forsēt gan to nevajag, ja? Un teiksim, tā ideja, nu, šis process, kam tu gaidi sāru, teiksim, atklāt, nu, kā jebkurš mēs zinām, nav viegls,
Tātad, ja tev nav ar visu organismu šūnām aicinājums, ka es šā vairs nevaru, ja, tad varbūt var mazākiem soļiem to darīt, vai kā tev šķiet? Es domāju, ka noteikti tas ir atkarīgs no katra paša. Es to darīju ļoti radikāli, un es zinām vienkārši, tas ir mans ceļš, un es negribu iet kaut kādu kompromisa ceļu. Un te es tā kā atteikšos, šito es tomēr, es gribēju vienkārši visu. Es pilnīgi attiecos pilnīgi no visu, arī no visām tām lietām, kas man ir tik ļoti saistošas. Tur ir visa tā audiotehnika un tas visas manas mīļās plates. Es attiecos no viņām vienkārši izpārdotas, kas zināja, ka tās, kurām tiešām būs jānāk atpakaļ, tām lietām, kurām būs jānāk atpakaļ, viņas atnāks citā veidā kaut kādā, bet nu, es jau viņus nepazaudēju pavisam un kaut kādā mērā. Un es domāju, ka tas ir viens, to var izdarīt tādā light režīmā. Nu, viņš saprot, ka tur varbūt viņam pietiek tikai ar to un ir ok, un viņš teiksim, dabū savu centru, viņš attīrās no lietām un spēj koncentrēties uz tām svarīgākajām. Citam savukārt, nu, jo viņš ir totāli aizšāks garām, tā kā es ilgu laiku šāks garām un apaudzis ar procesiem, nu, kas bezjēdzīgām procesiem. Es sapratu, nu, tad man vajadzēja tādu hard versiju. Nu, tas ir baigi atkarīgs. Tas nav, es nevēlošu šo standartizēt. Es varu runāt tikai par savu pieredzi. Es nevaru teikt, tev vajag šādi vai tev vajag šādi. Tas katram vajag jājūt. Jo tur ir arī risks nu, konkrēti iebraukt auzās, tāpēc, ka tajā nulles punktā nejot ār, un tā kā, nu, tajos brīžos, tā kā pirms nulles punkta, pēc nulles punkta, tur ir tāda sajūta, ka tu nu, tur ļoti vienkārši aiziet pa, nu, pa fāzi īstenībā. Tāpēc, ka tu saproti, ka ja cilvēkam nav varbūt kāda skolotāja, kas viņam virza šajā ceļā, vai viņam nav tāda ļoti spēcīga pārliecība, bāc, tur ir ļoti liela iespēja, ka viņš, nezinu, aiziet destrukcijās, nodzerās, nonarkojās, vai arī vienkārši pazaudējās tajā visā un atiet atpakaļ, varbūt, es nezinu, bet tas ir, nu tā, tur būtu jāliek tāds brīdinājums, ka šo neatkārtot. Varbūt jā, mēs sakām tagad don't try at home, jā. jūs neesat gatavi, bet lai apmēram mazliet ilustrētu, mēs pirms tam mēģinājām verbalizēt to saprotamā valodā, nu teiksim, kas notiek. Notiek stāvokļi, neieiesim kvantu fizikā un ezotērikā, bet mēs labi zinām, ka realitāte tāda, kādu mēs viņu piedzīvojām, nu, neeksistē. Un tas nav no advaites viedokļa. Mēs ar acīm redzam, ar ausīm dzirdam, komps to saliek kopā, ūpis redz tumsā, es redzu gaismā, ja, čūska redz infrasarkani, ja, vienam Kristiāna skaidrs, nu, cits vispār viņu, nu, nē, nu, pieņemsim, austrums sabiedrībās ar sievieti vispār, nu, vienā telpā nevar atrasties. Līdz ar to, mēs dzīvam konstruktu pasaulē. Un vai mēs to saprotam vai nesaprotam, ja, teiksim, piedzimstot kā mazs bērns, mēs vēl esam nekonstrukt pasaulē, mēs vēl redzam savādāk un tātāk, bet pieaugot, mēs pamazām sākam uztvert realitāti. Vai tu piekrīti, ka tas, kas notiek tādā galējā nonulēšanas stāvoklī, un to var piedzīvot ar psihodēliķiem, ar transpersonu psiholoģiju, vai tā kā tu vienkārši, kā es saprotu, mērtiecīgi uz to ejot, tu vienā mirklī nonāci stāvoklī, kur tu apzināti, esi nojaucis to, kas ir realitāte. Bet tu tik radikāli neteikti. Par realitāti pilnīgi noteikti. Un tāpēc ir tāda sajūta, tāda, ka tu esi tāda, ka tu aiziet tādā nenormālībā. Jo viss, kas līdz šim ir bijis skaitījusies normālība. Savukārt pēc tam, tā kā saproti, ka tu esi, no tā, tu esi tas x-iņš ārpus tā apļa. Un tu saproti, ka tas nav... Tas, kā tu redzi lietas, nu, es vienkārši saprotu, ka pēc tam, kad es gāju ārā tā, no tā nulles punkta, es saprotu vienkārši, bāc, un tas man kādreiz šita norma, un tas man, šis man likās tā kā adekvāti, man tas likās ok, es vienkārši vairs nespēju vairs redzēt sevi tajās lietās, tāpēc, ka es viņus sāku ieraudzīt savādāk. Un tas ir droši vien kaut kādā mērā, es negribu tur tā kā, es nezinu, nu, Tas nulles punkts vai tas process, tur jau nebija nekas tur ārkārtīgi metafizisks. Nu, tur es nezinu, tur kaut kādas ārkārtīgi tur jaudīgas spirituālās pieredzes. Nē, bet tas process bija pietiekami garš, izstiepts un intensīvs, ka tu vienkārši, nu, man bija iespēja salīdzināt sevi pirms un pēc, ka es iebraucu Rīgā pēc ilgu laiku un man tie spilgtie tie LED ekrāna reklāmā, man likās, tas ir noziegums pret cilvēku apziņu.
Vienkārši tas ir nenormāli, kā viņi bliež. Un, piemēram, pirms tam es to nepamanīju nemaz. Un tas šitās nav šita normāli. Un es domāju, tas būs vēl intensīvāk. Bet man tas vairs nešķiet normāli. Nu, tāds piemērs, piemēram. Nu, jā, jā, tas tu var turpināt tu lītās, jo es kā reiz arī tāpēc gribu teikt, ka mēs mēģinām nerunāt, nu, teiksim, par garīgumu, par misticismu, teiksim tā, par pasauli, kas daudziem cilvēkiem liekas, ka neeksistē, jo viņu izpratne nu, nepieļauj runāt par lietām, ko viņi ir lasījuši. Viņi saprot, ka ir cilvēki ar mistiskām pieredzēm, tur garīgie, bet viņi nekad neko līdzīgi, līdz ar to tā kā pasaka. Un līdz ar to nu, nekļūsim par diviem pasaka personāžiem. Līdz ar to runāsim par to, ko cilvēks saprot, bet to, ko viņi saprot, jebkuram ir skaidrs, nu, ir konstrukts. Ja? Ir konstrukts, kas ir pareizi un kas ir nepareizi. Kas tev ir jāmācās skolā, kad pareizi ir, teiksim, būt teicamniekam, ja? Būt sportistam, aktīvistam, komjaunietim, ja? Un tad pēc tam taisīt karjeru. Ja? Un ja tu esi reklāmā, tad esi labākais, tad būtu apbalvojums. Ja? Un pa lielam šis konstrukts sāk ļurdzīties tikai, nu, īstenībā tā kārtīgi pandēmijas laikā, kad cilvēki beidzot saprata, ka mēs varam bišķiņ apstāties un piebremzēt. Un tev tas konstrukts bija ļodzījies jau pirms tam, pirms pandēmijas. Tu saki, tas pielikt tad punktu, kad tagad, ja nekad. Tev bija rudenī depresijas, pavasarī depresijas, bet vai tu saprati, ka pie vainas var būt tas, ka tu dzīvo konstruktā, kas nav tavs? Es sapratu, es mēnāšu saprast, kā atbildēt uz šo jautājumu, konstrukts, kas nav mans, jā, es ilgu laiku dzīvoju ar sajūtu, ka es tā kā liekuļoju. Nu, ka man ir, zini, tā kā, ir kaut kas, kas manī ir, bet tā ir tikai kaut kāda mana čaula, kas vēl joprojām tā kā spēlē to spēli, un es esmu aizspēlējies. Un es saprotu, ka es seju kaut kādā ziņā pret sevi, jo man īstā iekšējā būtība, nu, man ir jādara citas lietas, un es esmu pārāk aizspēlējies šo spēli. Un tas ir, manā uzturē, tas ir pa tādiem ego līmeņiem, ka tu no tāda primitīva ego līmeņa pārējo kaut kādā citā tādā produktīvākā. Jo man patika arī vienā sarunā ar tevi, tu minēji, liekam, Rubeņu piemēru, to par šatlu, nebet ne par šatlu, par raķeti, kas šaujās kosmosā, un viņai jāatmet ir tie dzinēji, jo pretējā gadījumā viņi uzsprāks. Un līdzīgi, līdzīgi manā gadījumā, es varbūt šo piemēru, es izdomāju labāku piemēru, nu, ka tev, teiksim, tas ego atribūti, kas tev ir iedotās bruņas un zobens, ka tu ar viņiem sākumā ej un cīnies, izsit to savu vietu pasaulē, audzē, kačā savu vārdu un reputāciju, un tu saproti vienkārši, ka nē, tā cīņa nav tā jēga, tam visam nav, tā jēga nav šajā cīņā, jo tā ir bezgalīga cīņa, un tur kāds tāpat būs vienā brīdī labāks par tevi, un tajā nav tā jēga. Un tad tas, ko es izdaru, es vienkārši saprotu, ka es ilgi tā kā cīnos, bet saprotu, nē, tā nav tā jēga, kāpēc es esmu šeit. Un tas vienkārši tā kā atnāc mājās, nomet tās bruņas, nomet to zobeni, palikt tāds nekāds, tā jēga, tāds jēls, un ievainojums kaut kādā ziņā kādu laiku sapratu, kas ir mans uzdevums, kas man ir jādara. Un es ņēmu šos pašus ego atribūtus. Viņi vilku augšā bruņas, zobenu, un tas, ko es seju, vienkārši cērtu lianas, un izcērtu, teiksim, kaut kādu laukumu, un saku, re, kur šeit būs vieta. Nu, attiecīgi to tiem pašiem, ar tiem pašiem ego atribūtiem tu īstenībā dari kaut ko jēdzīgu. Nu, teiksim, mans viens no ego atribūtiem ir šī caursišanas spēja. Un man liekas, tā ir forša lieta, kas tev ir iedota, kad vienkārši mauc un realizē. Un es domāju, kāpēc tas jau nav slikts ego atribūts. To vienkārši vajag vērst pa labu, teiksim, darīt nu, kaut kādas jēgpilnas lietas ar to, kas ir iedotas. Bet, nu, piemēram, lai, nu, nezinu, nu, piemēram, Kristiāni, ja, kas mums aizkadrā filmē. Nu, mēs ienācām, nu, šodien ir tāda vēstures diena, Krievijas armija sāk uzbrukuma operāciju Ukrainā. Viņi saka, klau, es nevaru savākties, nevaru sakoncentrēties, Sānis Jurģis Stabiņas ielika arī postu šodien par to, ka Jurģis Liepnieks, piemēram, es neko nevaru praktiski. Cilvēks ir izsists. Un neiesim, teiksim, dažādos skaidrojumos, vai, nu, kam tas ir izdevīgi, ka cilvēki tiek izsisti no savu stāvokļu, bet būtībā tas tikai pierāda, cik ļoti mēs ietekmējamies no ārējās apkārtējās pasaules,
Un cik ļoti mēs nespējam paši savu iekšējo pasauli vispār izprast, saprast un mēģināt atrast sevī kaut kādu līdzsvaru un tad interaktēt ar āru. Mēs ļoti esam atvērti ārējiem iespaidiem un tad mēģinām iekšā kaut ko pārvārīt. Kā tu to par šo reflektēji? Šie notikumi ir ļoti spilgti. Un tev ir jābūt ļoti sacentrētam, lai tie nespētu tevi tā izsist. Jo tas tā kā tāds spilgts led ekrāns, lai aizver acis, bet tu jūti to gaismu. Nu, tas ir tādi spilgti ģeopolitiski notikumi, kas nenotiek katru dienu. Un es saprotu, ka tas var uz kādu brīdi izsist, un tas ir ok, tas ir izaicinājums katram, es domāju. Bet es domāju, ka tas lielais uzdevums ir dabūt sevi atpakaļ pa gabaliem un dabūt kaut to centru, saprast to, ka nekad jau dzīvē, saprast to, ka tas ārējais troksnis, ārējais tikari, viņi jau būs visu laiku, nebūs tur Ukraina, Krievija, būs kaut kāds cits konflikts vai būs kaut kāds temats, par ko cīnīties. Nu, Irāka, Koreja, mums viss vēsturkā. Pat nevajag militārus. Es pazīstu cilvēkus, kas ir tādā neirotiskā, pozā visu dzīvi dzīvo, viņam tur ir plastmas okeānā, viņam tur ir pingvīni, viņam tur ir vaļas slaktētikā, un viņi ir visu laiku satraucās par kaut ko. Un es saprotu to, ka tas tā ir tāda ilūzija, ka kaut kas sakārtosies, un tad iestāsies miers. Tā ir totāla ilūzija, jo tas, ko es esmu sapratis, tad, kad tu dabūsi savu miera punktu, tad tikai tu saproti, ka viss tev sāk kārtoties. Saproti? Tas man reāli salauza smadzeni, kad es to piedzīvoju, es sapratu, ka tu dabū to mieru iekšā sevi. Un tad viss vienkārši sāk kārtoties. Un lai tev mazliet vēl paturpināt to, ko jūs teicat, tas karš Ukrainā bija vienkārši piemērs, jo nu, šodien, teiksim, tas ir. Jā. Bet ja mēs skatāmies to, saucam, kā gribam, Damoklu zobenu vai to mūžīgo, kas stāv, nu, piņemsim, mēs ar tevi esam vīrieši, nu, vismaz pašreiz, jā, šajā konkrētajā, teiksim, enerģijas formā, jā, fiziskajā. Nu, no mums tiek pieprasīts, kas pēc sabiedrības, nu, teiksim, konstruktiem. Tātad mums būtu jābūt ģimenes apgādniekiem, jālaiž pasaulē pēcnācē, par viņiem jāprūpējas, piņemsim, ja es būtu gejs un es nelaistu, nu, es jau esmu kaut ko pret sabiedrības konstruktu vēršos. Jā. Tenī mirklī, ja, teiksim, es esmu biznesam, man jābūt veiksmīgam, ja, teiksim, man jāspēj nopelnīt naudu, ja, man ir jābūt, teiksim, jāspēj ar cilvēkiem kaut ko pārliecināt, un viss šis, ja, teiksim, kādreiz, nu, es atvainojos, tā ka mēs bijām vēl jauni, ja, teiksim, kaut kādos mamuta medību laikos, ja, nu, tur bija grūti, bet diezgan vienkārši, nu, ja es mamutu nometīju, nu, tad siltīja vienu mēnesi miers, ja, ja zobens zobu tīģers uzbruk, nu, es vai no aizbēgu vai uzvaru un miers, ja. Tas pats piemērs par to Gepardu atceries, ja grāmatā man šodien sūtīja, bet šobrīd ir, man, ja es neesmu idiots, vai ja es neizliekos pa idiotu, neaizlēju sev acis tiešām burtiskā nozīmē ar aizvien jauniem un jauniem kairinājumu bēgot no realitātes, man ir jāsaprot, ka drošība ir iluzors jēdziens, viņa neeksistē ārpasaulē, es viņu nevar izcīnīt. Absolūti. Jā, bet par tiem dažādiem ārējiem kairinājumiem un iespēju pašam, tu jau nekad nebūs pasargāts, kā tu teici, no ārēja kairinājuma iedarbības. Jautājums ir, vai tu viņus spēji atpazīt, vai tu spēji saprast apzināti, kā uz viņiem reaģē. Un šeit mēs nonākam pie absolūti negarīgas lietas, bet pie visiem racionāli saprotams, kas ir tā saucama apzinātība. Vai spēja ieklausīties, kā lietas rezonē tevī, pieņēmumi, emocijas izraisītas un tādas lietas, vai tu šo biji mēģinājis apgūt, pirms tu sāk nonulēties? Varbūt vienkārši tu biji, tā teikt, failojis darbā ar sevi tik tālu, ka tu vispār nemācēji atpazīt, kas ir bailes, kas ir trauksme, kas ir prieks, kas ir laime. Tu biji mēģinājis to visu vai tu arī otrādā secībā? Nu, tas jau ir viss viens, nu, kaut kādā mērā. Es to nevaru tā baigi izdalīt. Tas ir, zin kā, man ir iespējams ielikta no dabas šī spēja kaut kā analizēt sevi, analizēt procesus, mēģināt saprast tos cēloņu sakarības, mēģināt saprast, kas aiz kā stāv un izkristalizēt kaut kādu īstumu tajā visā. Es domāju, ka es to darīšu visu laiku, cik es sevi atceros. Un
iespējams, tāpēc es arī nonācu līdz šim lēmumam nonulēties, un man tas notika vienkārši tādas ilgstošas analīzes rezultātā. Es sapratu vienkārši, ka nav jēga turpināt esošajos apstākļos kaut ko mainīt, jo to es esmu darījis visu laiku, un iespējams, ja es tā turpināšu, nekas tur nemainīsies. Un tad sāc saprast to, jo ir būtiski tā kā apzināties, ka iespējams nesanāk, nu, kad, ja tu gribi tādas lielas pārmaiņas dzīvē, nu, kad tādā, nu, tāds kompromiss variants nesanāks, tāds light variants. Ja bieži vien tas ir tas, kas attur mūs no tādām lielām izmaiņām dzīvē. Nu, mums liekas, ka tajos esošajos komforta apstākļos mēs varam kaut ko baigi mainīt tā kā savu jušanu. Mēs varam tur būt, tur, nezinu, tur uz trim dienām justies labāk vai ielikt kaut kādu jaunu elementu dzīvē, tur kaut kas pamainās, bet in general jau nekas nemainās. Un manā gadījumā bija svarīgāk saprast to, ka tā ir ilūzija, kad es esošajos smakojošajos apstākļos, kas no ārē izskatās ļoti forši, bet es saprotu, ka man tie ir smakojoši apstākļi, kad es varu iekārt to Vanderbaum eglīti iekšā vai atsvaidzinātā, jā, bet es būtībā to smaku nemazinu. Un tā bija tā mana kaut kādā ziņā, man vajadzēja nonākt līdz tam stāvoklim, lai es saprastu, ka nē, ja es gribu kaut ko mainīt, man ir vienkārši jāizvelk sevi ārā no tā smakojošā akvārija un jāieliek sevi tīrā ūdenī. Nonākot tanī tīrajā ūdenī, uz mirkli jārēķinās ar to, ka tu nemāk peldēt. Tas ir vēl viens veids, kā varētu raksturot to stāvokli, ka tu nonāc realitāšu sajukumā vai vienas realitātes neeksistences stāvoklī, saprotot, ka visi tavi iepriekšējie konstrukti ir sabrukuši. Tu nonāc tīrā ūdenī, bet tu nezini, vai tu māki peldēt, vai tu baidies no haizivīm. Tu nezini, vai ūdenī vispār ir haizivs. Tu pēkšņi saproti, ka tu pat nezini, vai tas ir ūdens. Vai tas ir pārāk traki vai nē? Tu tā kā aizskrēji bišķi pa priekšu, es izstāstīšu tās savas sajūtas, kādas man bija. Es jau nezināju, ka tur ir ūdens. Es saprotu, mans akvārijas smakojošs, un man vienīgā doma mana, kad es vienkārši gribu ārā. Es vienkārši gribu izsist to stiklu ārā, un man nav, kas ar mani notiks. Es nokratīšu uz zemes kaut kādā bezgaisā, nosmakšu, bet labāk tā nekā būt tur. Es vairs tur nevaru. Vienīgais, ko tu tajā brīdī izdari, saņemies vienkārši izsit to stiklu ārā, un tu saproti, ka tas šaurais, smakojušais akvārijs visu šo laiku ir bijis ielikts milzīgā okeāna. Īstenībā. Un tā ir tā sajūta, kad saproti, bās, tā ir tikai ilūzija, ka tas tā šaurība, kur es sevi biju izpundējis, ko es sevi uzbūvējis, tā ko mana korāļa pils, kur pats es būvēju visus šos gadus, ka tā mana vienīgā tipa komforta zona ir vienīgais, kas var būt, un ārpus tā visa nekas neeksistē. Tā ir ilūzija. Tad, kad tu dabū to brīvo okeānu, tad ir tā nenormālā paļāvības sajūta. Es liekam tā to raksturot. Tā nebija sajūta, ka tur ir kaut kādas haizinis, ka tur ir kaut kas nepazīstams. Tā mana sajūta. Varbūt kāds to varētu stāstīt savādāk, bet man tā sajūta bija tāda, bāc, es varu tā kā būt jebkur, varu būt jebkas īstenībā. Un man tā bija ļoti liela tāda brīvības un tāda paļāvības sajūta. Es sapratu, bāc, es varu iedomāties, ka viss, kas es esmu, ir šis te kaut kāds priekšstats radīts akvārijas. Bet vai šobrīd tu teiki, ka šī paļāvības sajūta tevā ir, teiksim, konstanti klātesoša? Vai tev joprojām ir mirkli, ka tu pieķer sevī, ka tu tā kā ļaujies, tici, bet ne līdz galam? Vai tu esi sajūta sevī šo stāvu, ka šobrīd tu esi sapratis, ka tu esi daļa no tā okeāna? Absolūti. Viņa ik pa laiku, nu, protams, gadās situācijas, kad tu saproti bāc, vai es tiešām es visu sapratu, vai iezogās kaut kādas bailes, varbūt nedrošība, bet ir cilvēcīgi.
kaut kādās situācijās. Bet visādi kopumā es, man šķiet, ka, kāpēc es to agrāk neizdarīju. Nu, tādā ziņā, ka man vispār nav nekāda, es zinu, ka tas, kur es eju šobrīd un tas, ko es sapratu par sevi, tas arī, tā arī ir tā īstenība. Nu, ka tas arī es, tas arī esmu es un visas manas rīcības šobrīd, kas ir saplānotas uz priekšu, ir balstoties uz to, kas es esmu īstenībā. Un tā ir tāda jaudīga sajūta, ka tu mauc sevi. Tu mauc sevi, tas ir tikai atrasties uz tādā, izbrist ārā no brikšņiem un vienkārši iekrist kaut kādā milzīgā straumē. Tu pat it kā neko nedari, bet viņi tevi nes. Un tā ir tāda, tā ir fantastiska sajūta. Un es domāju, ka kaut kurā brīdī es dabūšu kaut kādas sarežģījumas, tad viņi nāks. Bet šobrīd tā ir baigā sajūta. Man ir, es absolūti, es vienkārši ļaujos un tur nav nekādas pretestības. Un tas man ir, man liekas, ka tā ir tāda indikācija, ka tu dari to, kas tev jādara, ja tu nesajūti pretestību. Nu, ka tu vienkārši tā kā pat nejūti, ka tu virzies uz priekšu, ka tas viss ir, tā kā tu esi tā daļa no tās plūsmas. Un, jā, manī nav vispār nekādu šaubu. Nav vispār. Varbūt parunāsim pēc diviem gadiem, kad es jau būšu jau tur varbūt apdružājies, bet šobrīd man nes un man ļoti patīk tā sajūta. Es tādu. Pirmatnējā atmošanās enerģija tā kā man jā, jā, pēc tam es domāju, pieslēgsies realitāte. Nu tā labā lieta jau zini, ka daudzi, teiksim, garīgie pasniedzēji stāsta, ka tas ir nebeidzams ceļš. Un ka ik pa brīdim nāk tas saucamies Dark Night of the Soul, ka tu atkal eji cauri un laiku ejot cauri vēl un vēl, tu jau atpazīsti un saprat, man ir nākamais transformācijas posms. Jā, precīzi. Un es esmu tam gatavs, ja tāds nāks. Tā kā es esmu... Es neesmu tādās, nu, es esmu gan, es esmu reālists. Tad ir pašā laikā, nu, tu vienu brīdi biji nonulējies tik radikāli, ka tu arī teici, ka tu nejūties, nu, negrib braukt uz Rīgu, ka tu esi, teiksim, Latgalē, ka tev, šobrīd tas vairs nav būtis. Tu var būt arī Rīgā, tu var būt arī Cēsīs, tu var kaut ko darīt, tu var nedarīt, tu esi ieguvis to ļaušanās stāvokli, šo brīvā lidojumu, šo brīvās plūsmas stāvokli. Tu vairs neieliec pats sev konstruktos. Rīga nav priekš manis, Latgale ir priekš manis. Tas ir, zini, vēl tāds vecais kaut kāds paterns domāšanas, ka tu meklē tā kā tādas, nu tā ļoti kategoriski, tāds, nu tāds kategorisks skatījums uz lietām. Tas, tāpēc, ka viss ir tāds, kā lai pasaka, ka tu, kā lai, tāds savažots stāvoklis, ka tu tas tāds saspringts un tad tu tā kā visu kategorizē. Šobrīd tas manī vairs, man nav problēma vispār ne ar ko. Nav problēma ne ar vienu cilvēku, nav problēma būt, ja es Rīgā neesmu, es tagad esmu Rīgā, es neesmu jūties labāk Rīgā nekad, man es dievinu šo pilsētu tā kā. Saprot, man sajūta ir jebkur, nu tu vari būt jebkur, man ir tāda sajūta šobrīd. Un ka neviens nav vainīgs un nav Nu, kad, droši vien tā apkārtējā pasaule ir mūsu iekšējās pasaules spogulis. Tā, ka tu iztīri to čērņu, kas ir tevī, tā, ka tu sakārto savu iekšpasauli, tad arī tā ārpasaule nedaudz savādāk sāk šķist. Tas ir tas, ko es šobrīd varu teikt, pilnīgi noteikti. Tev tad ir mirklī, ka tu pats sajūti, ka, nu, teiksim, tu esi daļa no šī okeāna. Tevī neprādījās tā dēvētā mesijas sajūta, ka tu... Visiem gribēja iemācīt, cik forši ir būt okeānā. Nebija uz mirkli kaut kas tev tāds? Man gribējās peldēt pie tiem citiem akvāriem, daudzīties un pateikt, te ir forši, nākat ārā. Un tu vienkārši sāc saprast, ka tu vienā brīdī sāc izstīties pēc frīka totāli. Un, tev, un tas draud ar to, ka nu, cilvēki vienkārši novērsīsies. Bet nu, tas... cik ātri tu ar to tik galā? Es sapratu, ka man vienkārši šeit jāizolējās un bišķi jānogaidz. Tāpēc, ka tas ir, ne, nu, tas ir, nu, tas no mālas izstās frīkaini. Un es sapratu, tas ir, nu, zin kā, es izstīju druši pēc kaut kāda sektanta, iespējams. Tā izskatās tie cilvēki, ar kuriem, kurus labāk apēr līkumu. Es vienkārši sapratu, nē, man ir šī fāze, jā, nu, es tāpēc izolējos un... Es gribēju sagaidīt to nākamo fāzi, un pēc tam jau, ka tu ej ārā no tās fāzes, tur jau ir vieglāk kaut kā. Nu, tagad tev prasa, nu kā tu jūties, tu vairs nesaki tā kā, wow, es saku, nu, forši, nu, ir okei. Okay. Tā kā, un ja tu redzi, ka cilvēks ir gatavs, tā kā, tālāk klausīties,
Un tā ir tā kā tālāk detalizētāk. Bet nu, tajā pašā laikā, nu, ja mēs paskatāmies, nu, paverbalizējam teiksim, tos nepieciešamos tehniskos parametrus, lai viens komps pēc restartēšanās vispār atkal teiksim, nu, to jauno soft apgūst sāku teiksim, strādāt, jo patiesībā tagad es mēģināju par šīm lietām nu, reflektēt un runāt ar cilvēkiem, kas varbūt nu, vai nav to piedzīvojuši, vai nav visu sasaistījuši. Tur kompjūtera analoģijas mūsliekos ļoti labi strādājoši. Nu, teiksim, tas, kas notika ar tevīm. Ja? Tu biji tāds nu, diezgan labs maks, bet nu, teiksim, tāds MacBook ne pro. Nu, tāds MacBook, teiksim, nu, kaut kāds iepriekšēja, viņš vilka, viņš strādā, viņš ir pārkarst. Jūs ir kaut kāds aplikācijas sāk tur gļukot, ja. Bet tu ik pa brīdim, nu tur pats uzliec kaut kādu tīrīšanu, ja, un turpina eksistēt. Bet arī mirklī, nu, tas, kas notiek, ja, tev, teiksim, nu, piedāvā uzlādēt jaunu programmatūru. Kur ir pilnīgi skaidrs, ka tavs vecais komps, tāds kāds viņš ir, var arī neturēt to jauno programmatūru. Un tu vienalga saka, nē, nu, turēs, nu, dodiet man šo jauno programmatūru. Daņa mirklī jaunā programmatūra ienāk tevī. Tas, kas notiek, nu, komps sadeg uz mirkli. Nu, transitori tiek izsist ārā. Tu nevari ielaist sevī pilnīgi jaunu programmatūru, teiksim, jaunāko, kas prasa nenormālu enerģijas patēriņu, kurš tevī ir iekšā šī kompī. Bet kompi procesors, nu, teiksim, to nenojauš. Pats komps ir paredzēts īstenībā apstrādāt daudz citas lietas. Jā. Tu jau saproti, uz ko es tagad vedinu. Jā. Ja tā ideja, ka tanī mirklī, ka tu tiec galā un spēj jau sabāst atpakaļ tranzistors, teiksim, kompjūterā, un saprast, ka tas, ko, piemēram, sāka daudz šie arī medicīna un zinātne mūsdienās, ja, ka cilvēks ir paredzēts veikt brīnums. Ja. Mēs esam pats jaudīgākais komps uz planētas. Ja. Nav tā, ka tev ir ierobežots resursi, un tu pēkšņi ieraugi, ka tu neesi akvārijs, un ka tu neesi vecs MacBook Pro, ka tu esi superkomps. Ja. Šī apziņa vienā mirklī tu pamanīji, kad viņi to parādās un ka tu atkal vari verbalizēt par šādiem jautājumiem. Bez pārlieks jūsmas acīs un bez Hare Krishna es tev atmodināšu. Man, ja tu runā šādās analoģijās, man bija sajūta, ka mans hardvērs, nu tas tie dzelži, viņos ir ielikts potenciāls šim jaunajam softvēram. Un man bija sajūta, ka tie dzelži, viņi tā kā jūt, ejo, bāc, davai update. Ka tas ir kaut kāds tur Windows 98, šobrīd ir prasa kaut kāda jauna pieeja. Un es sapratu, ka es jau īsti, mani ir šis potenciāls, manī nav jāmācās šīs lietas, ka mans dzelzis nu, ir sagatavots šim. Saprot, un tāpēc arī grūti varbūt runāt par šīm tēmām ar cilvēkiem, kuriem dzelži varbūt ir paredzēti citām programmām. Un ir viegli runāt mums, kur nu, mēs esam līdzīgi, mums tie dzelži ir līdzīgi, un mēs saprotam, nu, kāds ir mūsu tas potenciāls, kādu softvēru mēs varam uzlikt savu virsū. Un es sapratu vienkārši, ka es esmu tā kā, nu, krietni jau kaut kur pārāk ilgi drillējis to vienu versiju, nu, ka man ir potenciāls, ka man nevajag iekšēji kaut kā tur, pārstrukturizēt sevi. Vienkārši man ir jāiet un jādara tas, kam es esmu, kam, kur, nu, kas man ir iekšā jau. Man tāda bija tā sajūta, laikam, ja tā es tā varu formulēt. Tajā pašā laikā, lai nebūtu kaut kāda, teiksim, varbūt maldīga iespaida, ka mums ar tevi, tas tāpēc, ka mēs vai no reklāmas, vai no PR, vai no žurnālistikas, no vienas jomas, vieniem backgroundiem, šī sajūta runāt ar cilvēkiem no jebkuras sfēras. Teiksim, līdzīgi, nu, ja cilvēks ir sapratis, ka viņš ir nu, pats jaudīgākais komps un viss ir atkarīgs tikai kādu programmatūru, viņš uzdrošinās sevi ielādēt un apzinās, ka jebkuras jaunas programmatūras ielādēšanas mirklī komps paliek bez operētājas sistēmas. Tā problēma ir, kāpēc tiešām ir jēga atgādināt to, ko tu teici, ka trīs krustiņiem nedariet paši. Ja jūs neesat droši, ka tā programmatūra, ko jūs gribat ielādēt, nav ļaunprātīga, ka viņa ir no autentiskā izstrādātāja, šī gadījumā katrs pats var iedomāties, kas varētu būt autentiskais izstrādātājs mums un kas ir neautentiskie. Un tad skaitā sektas, sektanti, dažādas reliģijas, dažādas dogmas, ja, dažādas citu cilvēku patiesības ir šie neautorizētie izstrādātāji. Ja es pareizi saprotu, katram no mums, mūsu kompim, ir paredzēta tikai viena
oriģināla programmatūra, kur es varu apgaidot vēl un vēl un vēl, un man nekad nederēs tava programmatūra. Līdz ar to nelicencētas programmu pavairošanas, ar ko nodarbojas virkne garīgo skolotāju un spirituālo līderi, ja, manuprāt, ir tikpat ļaunas, kā labāk, teiksim, tad, lai cilvēks dzīvo bez. Ja. Nu, tā kā tur, tas ir tāds spēle, kur var spēlēties vēl un vēl piekrīt. Ļoti, man ļoti patīk šī analoģija par datorsistēmām un par autorizētu, neautorizētu. Bet kā mēs zinām, dzelzis valk arī neautorizētu. Nu, attiecīgi, viņas ļoti labi iepako, ja tu labi iepako viņu, viņš kādu brīdi arī strādā. Un, zini kā, pa to, ko tu saki, nu, mēs jau kā komunikācijas profesionāļi, mēs jau saprotam, ka cilvēku lēmumus ietekmē trīs faktori būtiski. Viens ir racionāls, nu, ja mēs ņemam maizes analoģiju, pirmais tā ir racionāls, gribu paēst, sāc sajūt dabūt. Tas ir racionāls faktors, emocionāls otrs faktors. Kā es gribu justies, ēdot šo maizi? Es gribu baltmaizi ar sēkliņām vai es gribu rupmaizi? Vai es gribu iepakojumā zilē vai ar puķītēm? Trešais faktors ir sociāls, kas mūsdienās ir ārkārtīgi būtisks. Iepšu kā es vēlos tikt uztverts sabiedrībā, patērējot šo maizi. Varbūt iespējams, ka tieši šī maize ziedot ar, nezinu, labdarībai. Vai ja es braukšu ciemos, es pirkšu ķelmēnus. Jā, varbūt nevis kā es pirktu, varbūt citreiz vienkārši tur rupmaizi. Un attiecīgi arī ar šīm lietām, tas, ko tu saki, šīm mācībām, tur jau strādā tieši tie paši principi. Viens ir racionālais, ko tu gribi, tātad tev ir kaut kāda iekšējā nepieciešamība, ko tu realizē, tieksim, ar šīm garīgām praksēm. Nu, tev ir kaut kāda pēc tā garīgā, bez garīgās barības, bez garīgā piepildījuma. Tālāk ir emocionālais, kā tu gribi justies, tieksim, kas tev labāk ir tuvāks, tieksim, kurš ir izdienas. Un trešais, kā tu gribi izskatīties tajā visu, kā tu gribi, lai cilvēki domā, ja tu praktizē budismu, vai tu praktizē tur hinduismu, vai tu Vai tu vispār esi, varbūt, rada savu reliģiju un rada priekšstatu par sevi. Attiecīgi, tur ir baigi jāskatās, kādi faktori ietekmē nu, šī cilvēka izvēle. Kāpēc es izvēlos tieši šo un visos šajos trijos faktoros var ļoti vienkārši ietekmēt cilvēku. Un mēs kā komunikācijas cilvēki ļoti labi saprotam, cik ļoti vienkārši var radīt priekšstatu par to, ka kaut kas ir pareizs, kaut kas ir jēgpilns. Un man liekas, ir ļoti būtiski. Kāpēc es nesekoju vispār nevienai mācībai savā nonulēšanās procesā? Es sapratu, ka man ir pašam jāsaprot. Tas atbildes ir manī. Ja es atslēdzos no visa, es viņus spēju sadzirdēt. Un es saprotu, kas ir priekš manis. Un kad es iznācu ārā no šī nonulēšanās procesa, es vienkārši sāku saprast, kas ir falšs, kas ir īsts. Un tas vienkārši notiek, tāpēc, ka tu saproti, kas ir priekštēvs un kas nav priekštēvs. Kas ir īstenība un kas ir bullshit. Un to ļoti ātri var detekt. Protams, ir gadījumi, ka tu tā kā joprojām piedomā un svārsties un varbūt iekrīti kaut kādās nevajadzībās. Bet šajā nonulēšanās procesā tu vienkārši saproti, kas tu esi un pēc tam tu vairs nevar būt savādāks. Un tev ir daudz grūtāk izsist no tā centra. Varbūt es varētu vēl vienu tam analoģiju piedāvāt tādī pašā kompjūteru valodā, kas man ienāca prātā klausoties, kamēr tu runāji. Nu, teiksim, tātad, piemēram, mēs uzskatām, ka mūsu dzelži vai mūsu kompji mums ir nu, teiksim, iedota tik jaudīgi, ka īstenībā viņi spēja izturēt mums paredzēto programmatūras jaudīgāko versiju. Bet normālā situācijā tam upgradeam būtu jānotiek pa daļām. Un pirms tu uzsāc kaut kādu pilnīgu jaunu upgrade, ir tā saucamie tūli, ko tu vari. Un ja mēs ejam, nu, teiksim, veselīgas Latvijas teritorijā, ja, tad mēs šajā, teiksim, nu, teiksim, portālā mazāk runājam par to, par ko, piemēram, es runāju spirit teritoriju. Ja. Tu mums esi tāds saruna, nu, abos, ja, kas jā, līdz ar to mazliet grūti nodalīt. Ja. Bet tā ideja, piemēram, elpošanas vingrinājumu, ko mēs mācam, ja, emociju atpazīšana, diskusija par bailēm, par prieku, kas būs, teiksim, nākamā mūsu diskusija, joga, meditācija. Ir ļoti daudzi, teiksim, rīki,
kas ir zināmi, kas nav, kur īstenībā nu, ir ļoti daudz autorizētu labu pasniedzēju, kas to māk pasniegt, kas ir diezgan drošs, kas palīdz tev tavu kompi sagatavot tam, lai, ja tu gribi, iet tālāk, pēc tam apgreidojās savu ordinālā programmatūra, viņi nebeidzams iespējas apgreizot vēl, un tad mēs varam iet arī misticismā un tā tālāk. Vispirms izdarīt nu, sagatavus darbus, vai tu piekrīti šādai analoģijai? Es domāju, ka pilnīgi noteikti katra caur šīm te praksēm dažādām var daudz ko saprast. Tīpaši cilvēks, kurš varbūt pirms tam nav saskāries ar to, nu, viņš caur šīm praksēm var ieiet šajos nākamajos līmeņos. Un tur ir baigi, tur ir arī interesanti, kas kuram nostrādā. Nu, vienam nostrādā tur gadu nosēdē tālā, viņš kaut ko saprot, cits izlasa grāmatā to vienu teikumu, un viņš pēkšņi kaut ko saprats. Cits atkal tur praktizē elpošanu, un viņš, teiksim, tajā stāvoklī tur savienojās ar citā līmenī pats ar sevi. Un man liekas, būtiskākais ir meklēt un atrast tā savas formas, un arī es, teiksim, man neviena meditācija nederēja, es izdomāju pats savu. Es saprotu vienkārši pagad. Okay, kas ir tas, kas man strādā, kas ir tie bijuši jaudas brīži, kuros es esmu bijis un kas ir strādājis. Un es saliku pats savas prakses. Nu? Un es domāju, ka nu, tas varbūt nav katram ceļš, bet es domāju, ļoti daudz, tā kā tu pareizi saki, ir pieteikuma kvalificēta cilvēka, kas saprot tās lietas un kas var vest, var ievadīt. Būtiski ir atrast, laikam, pašam savu formātu. Jā. Ja mēs atkal mazliet pieskaramies Veselīgas Latvijas nu, teiksim, vairāk laukam, jā, tad teiksim, tur tās, teiksim, tie trīs līmeņi jau ir diezgan skaidri definēti. Jā, ir uzturs, jā. Kā degviela, ar ko, nu, vai strāva, ar ko tās kompis iet. Jā. Ir fiziskā veselība, lai tu uzturētu sev kārtībā, un tad ir šī mentālā vai jā. Garīgā veselība, vai kā mēs runājam mūsu diskusijās, mentālais ķermenis. Jā. Un šis nekādā veidā nav saistīts ar garīgumu. Šis nekādā veidā nav izlaušanās vēl pat taisno no akvārija. Tas būtu vienkārši elementāri mājas darbi, kas jebkuram akvārija iemītniekam būtu skolā jau jāiemāca, bērndārzā jau jāiemāca, ka cilvēks zina, kas viņam ir jādara, lai viņš vienkārši civilizētu uzvesties akvārijā. Un tad, ja viņš grib iet ārā no akvārija, tad viņš var iet, ja negrib, viņš var neiet. Kā tev ir ar šiem mūsu ķieģelīšiem Veselīgas Latvijas, ar šo uzturu? Vai tu paeksperimentēji un ko tu ar fizisko teiksim, ķermeni dari, lai mēģinātu uzturēt šo savu mentālo bišķiņu sakārtotāku? Vai tev ir kaut kāda savu pieredze, ko tur padalīties? Nu jā, kad es arī minēju grāmatā par to, kad es atteicos, nu arī ēdieniski, es atteicos no visām garšvielām, no pilnīgi visa ķīmiskā un ēdu, auzu pārslu putru uz ūdens vārīt. Ja? Un es esmu tur bijis, ka es mēģināju saprast, kā, kas ir tas, ko es tiešām vēlos likt klāt. Kas ir tās garšas, ko es vēlos likt klāt nevis tāpēc, un patērēt nevis tāpēc, ka nu, vienkārši tā ir ērtāk un tā ir pieredze, bet kas ir tas, ko tiešām mans ķermenis vēlās. Mans ķermenis vispār vēlās kafiju vai nevēlās, varbūt viņš vēlās ūdeni. Nu, un saprast tās savas iekšējās sajūtas, un tā nonulēšanās arī bija arī šajā līmenī. Protams, es attiecos pilnīgi no visa, un ar laiku mani atgriezās tās lietas, kas man ir būtiskas. Es saprotu, ka es negribu vairs šo likt savā ķermenī, bet es labprāt izvēlos šo, un es bez tā pilnīgi varu iztikt. Tā kā, nu, tas notika. Fiziskās aktivitātes šodien man gribējās vairāk, teikšu godīgi, es neesmu perfekts. Šajā man nedaudz arī izsita no mana centra tie grāmatas notikumi, jo es nebiju gaidījis tādu. Nu, man nācās strādāt trijās slodzēs paralēli, atbildēt cilvēkiem, komunicēt ar viņiem, izdot grāmatu un to visu, un tas man decentrēja. Un tas ir par to, un es sapratu, wow, cik viegli īstenībā tu vari decentrēties. It kā tu esi dabūjis to savu centru un ilgstoši viņu spēju uzturēt, bet ir kaut kāda notikuma dzīvē pēkšņi, kas spēja tevi diezgan viegli decentrēt, ja tu konsekventi neesi ieradis praktizēt to. Nu. Mm.
ar to es saskāros, jā, kad ir arī parādījušies izaicinājumi, ka es varu runāt par to nulles stāvokli, par to iekšējo tīrību, bet kad ir tomēr aspekti, kas spēja man izsist. Tu, tā kā tu nonullējies, tu vai nu apzināti vai neapzināti, bet aizbrauc uz Latgali, kur viens no, teiksim, nu, tev pieejamiem resursiem ārā bija daba, esība dabā, un ja mēs runājam arī veselīgai Latvijā, šī sastāvdaļa vide ap tevi, ja, ka vai tu izjūti to, ka nu, tas lauks, teiksim, nerunāsim elektromagnētiskais vai visi tie viļņi, kas Rīgā, bet vienkārši tas lauk, ka tā daba jau pati saka, Raimond, šeit pie manis Latgalē, tici man, ir ok, ja, tu vari tagad atļauties bišķiņ vairāk paeksperimentēt ar sev. Kā tu par to runāt, jo tas ir tāds, teiksim, pandēmijas sākumā, teiksim, kampaņas ejam mežā, ja tu redzēji cilvēki, nu, visi sāka postēt bildes no dabas. Ja, nu, daba dziedē, nu, un mēs to jūtam. Kā tev bija? Vai tu to sajūtīji, vai tu biji centrēts savā iekšienē un ar āru mazāk? Es sajūtu to, un es sajūtu īpaši tas efekts parādījās pēc pirmiem trim mēnešiem, ka tas ir jau bija jau tā kā iegājies. Un tad es sapratu īstenībā, cik interesanti, ka tu esi tajā pilsētas stresā, tu to pat nejūti, cik ātri, tas, nu, cik ātri tie procesi ir. Un tā, kad tu esi dabā, to liekas, tas ir tā kā ekskluzīvi. Es atceros, kādreiz man bija tā padzīvot ar laukos, tur brīvdienās, vai aizbraukt tur uz braucēnā tur pa Kurzem uz trim dienām, un tas liekas tā ekskluzīvi, kur tādā lēnajā laikā padzīvot. Man liekas, bet tajā nonolēšanās procesā varu bācīt, es taču varu šeit visu laiku būt. Un to es tā kā pieņēmu, ka es taču varu visu laiku būt, jo nu, tajā, nu, man nav vajadzīgs šis stress. Un es kādu laiku tur biju, kādu laiku tur uzturējos tajā mierā, absolūtajā dabiskajā. Un tad es sapratu, ka man, ej, paga, man, nu, ok, labi, šis ir forši, viss ir dabi, es pēkšņi ieraudzīju, kā daba mainās, kā mainās laikapstākļi. Pirms tam es vispār neredzēju, kā uzplaukst pumpuri, un tas vispār bija. Un tad es sapratu, nu, paga, labi, ok. Un tad es sapratu, ka man vajag gribas kaut kādu tomēr balansu. Ka es nevaru, es varu uzturēties šajā mierā, dabiskajā mierā, bet man arī gribas nedaudz to action. Man gribas, nu, bāc, nu, ko es esmu, nu, tā kā, nu, nu tāds es esmu, man gribas bišķi arī, to adrenalīnu, un tur šajā, nu, savā gadījumā man ir svarīgi tā kā to balans, būt nevis visu laiku adrenalīnā un ekskluzīvi dabā ik pa laikam, bet pamatā būt tajos mierīgajos apstākļos, lēnajā laikā, un ik pa laikam bišķi arī uzadrenalīnot. Tā dabas klātbūtne ir kaut kas, par ko, nu, diezgan atklāti jau runā arī medicīna, ir tas ir pētīts, ja, teiksim, ne tikai, nu, kaut kādi tur labumi, ko tu iegūst ēdot svaigu barību vai esot svaigā gaisā, bet sensorā uztver esot pie zemes, sūņi kāpēc mājās ir labi bērniem, lai viņi ienes iekšā, ja, kāpēc mēs esam attrauti betonā dzīvojot, teiksim, pilsētā, mēs esam attrauti no dabas, bet kas ir interesanti, ka tu jau arī pats to pieminēji, ka, ja mēs vienreiz atjaunojam šo saskarsmu dabu, man bija līdzīga pieredze kā tev, mēs, nu, esam ļoti daudz, 15 gadus pēc kārtas ziemās braukuši, nu, uz siltajām zemēm, nu, teiksim, uz Indiju, ne tikai pēc garīguma, pareizi sakot, galīgi ne pēc garīguma, bet vienkārši no bērnam sauli, ja, un, teiksim, dzīve Indijā, kā tu zini, nav dārgāk kā Latvijā, īstenībā viņi ir daudz lētāk kā Latvijā, ja, nu, un tā ir tāda laba situācija, bet, tenī mirklī, kad sākās pandēmija, mēs pēkšņi palikām uz vietas visas četras sezonas. Esot pie dabas mazirbē, ja, vai jebkurā vietā, kur tev pēkšņi ir ziema, kad ir sniegs un viss, ja, un tad ir tas depresīvais līdz šim rudens, ja, kad nāk tev tur veļu laiks un migla un pelēks. Un tad parādās pavasars, kad, kā tu saki, plauks pirmie pumpuri un zied lakstīgals. Ja. Un tā ideja, ka tu šo vienreiz ciklu iziet, tas pats stāsts. Mēs esam gatavi būt arī pilsētā, mēs esam gatavi atkal kaut ko darīt. Mēs, ja tu esi sevi dziedējis no tām traumām, ko mēs paši esam radījuši, varbūt ar savu aktīvo dzīves stilu,
mēs esam gatavi nākt atpakaļ, un tanī mirklī, man liekas, tas ir tas, kas ir jādara, un ir jāaicina veidot kopā šī valsts tādu, kādu mēs gribam, veselīgi, veseli. Nu, redziet, kas ir. Man, teiksim, likās, ka mana ideālā versija būtu tāda, ka es nonolējos līdz galam un tur arī palieku. Un man sākumā bija grūti sevi pieņemt, kad pagad, kā es tagad tā kā nedzīvošu, tā kā tikai vienīgi mierā? Es taču gribēju būt tāds. Un tad saprotu, nē, kad vajag tomēr to, kad man gribas iet un darīt, realizēt sevi un spēt sevi arī pieņemt, ka tur, nu, kad es iespējams neesmu radīts tikai tādam absolūtam mieram. Un jāiet un jādara sevi. Jā, tas bija tāds brīdis pas tādu sevis pieņemšanu, kad skaties uz piemēriem no malas, kas tā kā totāli aiziet pilnībā no tā visa ārā, un tad liekas, bāc, es vai tā kā sliktāks esmu, kāpēc es tā kā arī tur nevaru būt, bet es saprotu, nē, bāc, es esmu tāds, kāds es esmu. Un laikam šis ceļš man bija par sevis saprašanu, par to, kas es varu būt un kas es taču nevaru būt. Nu, tas, laikam, ir tas par sevis iemīlēšana, par to, kāds tu esi. Droši vien tas notika beigās, visa šī nonolēšanās procesa. Beigās vienkārši iztestēju savas galējības un sapratu, izkristalizēju to savu kodolu. Tad, mirklī, ja tu nonāc pie tā stāvokļa, ka tu ļaujies, nu, ļaujies savam ordinālajam es, kas tu esi paredzēts būt, tad jau viss sakārtojas. Tā problēma ir pa vidu, ka tu nesaproti, jo tas konstrukts saka, nu kā tu tā, nu tagad tu neko nedarīsi, viss sabiedrība teiks, tu esi slings, tu esi izlaidies, ja? No otras puses, tagad tu beidzot saproti, ka tu var tiešām neko nedarīt. Tad, kā liekas, bet nu, varbūt tomēr man ir aicinājums kaut ko darīt, lai padarītu labāk šo planētu, ja? Un tad tas kaut kā saiet visstanīs. Tas jau laikam ir tas, kāpēc tik ļoti grūti ir, ja kuram cilvēkam, nu, runāt par šo tēmu, ja tu apmēram nesaproti, kādā viņš ir. Nu, jā. Un nav jau, tur jau neko nevar pastāstīt. Tur jau nav. Nu, es to saucu par to, ka nu, tā kā izkost to mīkstumu ap sevi, jo visu dzīvi mēs kožamies tajā mīkstumā, lai saprastu, kur ir tā mūsu sirde, kas ir tas kodols. Un es domāju, ka nu, tas ir mūsu kaut kādā ziņā uzdevums saprast to, kas ir tas mūsu mīkstums ap mums un kas ir tas mūsu iekšējais kodols. Un bieži vien arī var redzēt cilvēks, kas runā kodolos un kas runā mīkstumos. Jo viņi ir izkoduši savu mīkstumu, viņi sapratuši kaut kādu īstenību pa seju vai pa pasauli, un tu redzi, ka tur ir tīrs kodols, viņš vibrē kā kodols, tur nav, tur ir nula mīkstuma tajā cilvēkā, tajā viedoklī. Un teiksim, šī nonolēšanās man palīdzēja vispār saprast, kas ir tas mans, nu, saprastās visus 360 grādos, kas ir tas mans mīkstums un kas ir tas mans cietums. Nē, ne cietums, bet tā struktūra man, jā. Nu, tu mēģini mani visu laiku ievilkt tajā veselīgas Latvijas, un es visu laiku tā kā novirzos. Man gribas tomēr atbildēt vienreiz. Tāpēc es mēģināšu tā kā fokusēties. Nē. Redziet tā, ka nu, veselīga Latvija jau pats termins vesels, jau ir šis kopums. Nu, piemēram, mēs diskutējām mūsu portālā par fizisko veselību. Es ļoti mēģināju nodalīt, teiksim, fiziskā veselībā bija Andrejs Ērglis, nu, mans brālēns, dr. Aizsilniec un citi. Un es tagad saku, nu, mēs šodien parunāsim par fizisko ķermeni vairāk, mēģināsim parunāt. Andrejs Ērglis saka ar to, nu, kas pa muļķībām? Nu, nav taču tāda lieta. Un saka, Šopenhaueris, nu, veselums ir vesels, bet to pat mūsdienu medicīna izprot, ka cilvēkā nav atsevišķi, nu, faktori. Rietumu medicīna ārstē sastāvdaļas. Mm-hmm. Viņi neārstē šo veselumu. Tas ir šī holistiskā pieeja veselībai. Vai nu tu esi vesels, vai nu tu esi nevesels. Mm-hmm. Nevesels nenozīmē slims. Mm-hmm. Vesels ir vesels. Līdz ar to es tev ļoti labi izprotu, es gribu teikt. Man pašam ir grūti sev noturēt kaut kādos konkrētos rāmjos, ja? Bet es vienkārši, ja mēs to runājam racionāli un saprotam, tad manuprāt, katrs jau pats izjūt, kas varbūt viņam ir pa daudz un kas pa maz. Un, piemēram, taisot diskusijas pa bailēm. Ja? Es arī gatavojos šajā diskusijai, es mēģinu racionāli saprast, kā cilvēkiem pateikt pēc iespējas vienkāršāk,
Jo man ir grūti no sava viedokļa, nu, es ļoti daudz strādāju ar sevi tieši, lai atpazītu emocijas, lai izprast, kā sākas panika teka, kā viņa ienāk. Tagad es uzzinu, ka mammai ir nu, diagnoze, ja? Kad es uzzinu, kad viņa mirs, ja? Kad es uzzinu, ka man ir Covids, ja? Kad es uzzinu, kad, piemēram, pandēmija tur vai tur karš Ukrainā, es jau jūtu, ir kaut kādas izjūtas, mēs sajūtam šeit, ienāk tas panika teka, un tu var elpot, tu var neelpot, bet tu laiku, Tu to atpazīst, un tad tev nāk viens un otrs, kas saka, bet tu jau vari pats būt atbildīgs par savām emocijām. Un tas ir tikai un vienīgi izvēles jautājums. Vai tu ielaidi sevī bailes, vai tu pasties uz notiekošo? Viņš ir fantastiski. Tā kā es tev ļoti labi saprotu, bet verbalizējam, mēģinam vienkārši būt racionāli, un tad jau viss ir kārtībā. Paturpinot par to veselumu, par ko tu saki, bieži vien ir... Grūti tur iet tajā neveselumā savā iekšā, tad saproti, ka tur ir milzs darbs jāpaveic. Un tas ir daudz vienkāršāk, kaut kur varbūt novirzīties, decentrēties no sevis. Un, lai man bija tāds periods, ka es vienkārši palūdzu savu sievieti iziet no istabas ārā, un es kailas sēdēju un vienkārši pētīju sevi. Un es ieraudzīju, o, te man kaut kas ir, o, te man kaut kas ir. Un es saprotu, pats, bet tu to nepamanu, bet ka tur ir Facebooks, tur ir vēl kaut kas, bet te ir sāc iepazīt savu ķermeni, smaržu. Tas ir frīkaini no malas, ka tu to praktizē katru dienu. Bet tu tā kā saproti, ka tu kā atgriezies atpakaļ, ka tu esi šeit. Mēs varam tur diskutēt, mēs esam ķermenis vai mēs neesam ķermenis, bet šajā brīdī es jūtu sāpes, es jūtu, ka man ir riepa, es jūtu vēl kaut ko. Es esmu mans ķermenis šobrīd. Un Man tas bija ļoti, ļoti terapētiski kaut kādā ziņā. Tas bija tāds jaunatklājums. Liekas, nekas tāds nav noticis, bet ja tu praktizētu ikdienā, tīpaši jau pret spoguli stāvot, tu vienkārši tā kā sevi iepazīsti no jauna un pa īstam. Un man liekas, ka tas ir tāda atgriešanās pie sevis. Tas ir jādara, tas ir jāpraktizē. Un tu vienkārši ar laiku tu redzi, kā mainās tavu domāšanu. Tu sāc sevi ieraudzīt savādāk. Un, Tas, ko tu uzsāki, atpazīt savas emocijas, saprast, kāpēc šobrīd, kas tā ir psihosomatika vai vienkārši tur alerģija, kas tas ir tā kā. Nu, mums tāds uzdod šos jautājumus. Pirms tā mēs vispār par tādām lietām nedomājām. Tanī mirklī reizēm tā robeža arī pazūd, jo jautājuma ķēde, ko tu var sev uzdot, kļūst bezgalīgi. Jā, viņa ir bezgalīgi. Tā ideja, tu atpazīsti. Manī ir ienākuša bailes. Bailes no tā, ka es varētu būt nevesels. Ja? Vai tā ir alerģija? Bet ja tā ir alerģija, reaģēt uz ko? Uz ko? Vai tas vispār eksistē? Ja? bet atgriežoties pie teiksim, šī racionālā, viens ir teiksim, iepazīt savu ķermeni. Un, protams, ka mēs šeit, mums ir šī unikālā iespēja, kā enerģijas formām būt fiziskā ķermenī un piedzīvot visu to, ko mēs piedzīvojam. Ar visām uztveres iespējām, ar ausīm attīstīt savu dzirdi, ar acīm vaļā, ar acīm ciet. Tad ir pašā laikā arī ar ēdienu eksperimentējot, skatoties tu, teiksim, nonulējies no nonulēšanās viedokļa, lai saprastu no jauna garšas, ēdi, teiksim, auzu pārstas, otrs ir atteikties no cukura, lai saprastu, vai tu vari iztikt bez mākslīgi radīt dopamīnu, serotonīnu kokteili, atteikties no gaļas, ne tikai tāpēc, ka, piemēram, tur nevēro ciešanas vai ētiski, bet arī tāpēc, lai tu saprastu, kā tas ir. Tu paeksperimentēji arī ar šo un iepazini un sajuti sevi vai... Tu domā tieši par ēdienu? Arī, nu, teiksim, ēdienas drēbes, ko es vēlku, krāsas, ko es lietoju, cilvēku, ko es satieku. Teiksim, sevi apzināti, tanī akvārijā viens, ka tu tur esi nu, agresīvi izlauzies ārā, bet saprast, kas tu esi pa kukaini tanī atvērījā? Kas no ārējiem atribūtiem ir tā kā tu pētīji savu izskatu? Kādiem cilvēkiem tev patīk? Vai tev patīk sievietes vai vīrieši? Vai tu gribi suni vai kaķi, vai tu negribi nevienu, vai tev patīk braukt ar mašīnu iet ar kājām vai velospēdi. Nu, tas jau viss ir diezgan racionāls iespējas sevi iepazīt, ja cilvēks vēlās. Nu, jā, ja cilvēks vēlās, jo ir cilvēks, kas nevēlās, un viņam ir taisnība iespējams. Iespējams, tas vispār nav vajadzīgs tajā brīdī tam cilvēkam, un tas ir tikai tāds... Nezinu, tāds ceļš, ko iet tie, kas tie nemiera gari. bet atgriežoties pie tā tava jautājuma par šīm lietām, tu jau, nu, es teiksim, par sevi runājot, nu, tu, saprot, tas ir tā kā izjaukt Lego pili
Un tad izdomāt, kurus no tiem pulcīšiem tu liec atpakaļ, kuri tev ir vajadzīgi un kuri tev nav vairs vajadzīgi. Un tu tajā procesā saproti konkrēti, kas ir tas, kas ir tie pulcīši, kas tur ir bijuši vienkārši pārāk ilgi ielikti, jo vienkārši to sienu negribēja jaukt ārā. Un tas attiecās pilnīgi uz visu, uz cilvēkiem, uz ēdienu, uz visiem dzīves atribūtiem. Un runājot par cilvēkiem, viņi man atkrita ļoti vienkārši, kad es vienkārši sāku pēkšņi būt godīgs, kad es sāku teikt nē, kad es sāku saprast, cik es īstenībā pirms tam esmu bijis vienkārši tāds izdabātājs. Man patika patikt, man nepatika teikt nē, jo tad kopā man padomās. Es vienkārši vienā brīdī, es domāju, bāc, man vienal, kas notiks tā kā, ja es būšu tikai sev? Nu tāds ļoti egoistisks, bet mīlošs pret sevi. Nekas nenotika. Notika tas, kam bija jānotiek. Tie cilvēki, kuriem bija jāatkrīt, kad es pateicu, kā ir, viņi atkrita. Savukārt citi pienāca klāt. Un es uzskatu, ka tagad tie cilvēki, kas man riņķi, ir visi jēgpilnākie cilvēki. Un tie procesi, ar kuros es esmu sevi ielicis, ir visi jēgpilnākie procesi. Ja pirms tam es tos procesus darīju citas motivācijas vadītas, falšas motivācijas vadītas. Ja tas laikam ir tas, ko katram, protams, savs, bet man ir tik grūti tagad izprast, ja sevi cilvēks mazliet iepazīst, un tu saproti, ka īstenībā jebkurš cilvēks, un tam nav nekāds sakars ne tur ar apzinātību, ne ar garīgumu, ja viņš spētu sev uzdot jautājumus, vai man patīk tas, ko es šodien daru, vai man patīk, kad es ar tevi šeit runāju, un ja man nepatīk, tad kāpēc es to daru? Manuprāt, tas ir absolūti elementāri, bet es protams, saku, es tādus jautājumus sev neuzdevu. Un tas ir dīvaini, ka tas konstrukts, kurā mēs atrodamies, saka, šādus jautājumus sev uzdod traki cilvēki. Mm. Traki cilvēki Vietnamas kara laikā lietoja psihadēlītus un teica, ka karš nav normāli. Tur Yoko Ono, Johns Lennons, vispārie, viņi saka, karš nav normāli. Normāli cilvēki saka, karš ir normāli. Mm. Tādien mirklī man kaut kas jau sāk likties jocīt, tā kā es par to aizdomājos. Normāli cilvēki saka, ēst gaļu ir normāli. Turēt cilvēks, teiksim, nu, dzīvnieks, kas ir tie paši cilvēki vai vienalga cilvēks būros, izturēties pret viņiem kā pret kaut ko zemāku, viņus nogalināt, ēst, vai iebrukt valstīs kaut kādās, lai tikai kolonizētu, teiksim. Tas viss ir tik nesaprotami, jā. Un līdz ar to, acīm redzot, tā ir viena no iespējām, kāpēc cilvēkiem, nu, sauksim kā gribam, matriks vai šis konstrukts, rada tik intensīvu ritmu, lai viņiem nav laiks sākt uzdot jautājumus, kur pirmo jautājumu uzdot ir tā kā filmā Matrix, Follow White Rabbit. Tev nav jādzer ne sarkanā, ne zilā kapsula, tur nav stāsts par dzeršanu. Tev jāuzdot pirmais jautājums. Vai tu vispār saproti, kāpēc tu spēlē šo spēli? Tas ir ezotēris, vai ne, ko es saku? Vai tas tagad ir racionāli? Nu, tas ir tas 101. Mērkaķa moments, ka tu izvēlies, vai tu esi tas, nu, tu esi tas 100. Mērkaķis, 101. Mērkaķis, un tu saproti, ka tu esi, tu dari procesu, un tu neuzdod jaut, tu vairs nesaproti, kāpēc tu to dari. Bet tas ir vienkārši tika darīts, un tāpēc to tas ir jādara. Un, Tev ir jāsaprot, vai tu esi pietiekami drosmīgs, lai sāktu uzdot šos jautājumus. Pirmām kārtām pats sev, otram kārtām apkārtējiem. Un būt bišķi frīks, varbūt, jā, un cilvēks es krīt ārā no normālības. Bet es jautājums par to, vai tas ir ezotērisks, es domāju, ka tas ir ļoti ezotērisks jautājums būtībā. Varbūt ne ezotērisks, bet... Tur ir dziļi garīgie līmeņi tajā visā. Jā, bet uz šiem pašiem var pastīties absolūti racionāli, bez jebkāda garīguma. Tas ir. Nu, ja, nu, piemēram, mēs uzskatām, ka mēs esam būtne, kas spēja būt apzināti jautājums. Mm-hmm. Kāpēc mēs uzvedamies kā būtne, kas nespēja būt apzināti? Kāpēc mēs ļaujamies impulsu virkmei, pieņemot lēmumus, kurus mēs pēc tam racionāli, ja paskatamies, nespējam izskaidrot. Ja? Tas, ka tu teici, ka tas prasa skatīšanos sevī. Ja cilvēks pastītos mazliet sevi retrospektīvi, viņam nevajag skatīties uz priekšu. Klau, kādi bija tie mirkļi, kad es biju priecīgs, kad es biju laimīgs, kad es mīlēju, kad mīlēju mani? Kas tenīs mirkļos notika? Un kādi bija tie mirkļi, kad kaut kas ne...
Īstenībā visa dzīves pamācība tev ir priekšā, uzrakstīt, atpakaļ skatoties. Un ja tu to iemācies lasīt, tad tu saproti, ka uz priekšu jau tu vari rakstīt, ko tu gribi. Un tad mirklī tas vairs neizklausās murgainu un ezotēriski izvēlies laimi. Es tev racionāli to pastāstu, piekrīti. Jā, absolūti. Es domāju, absolūti. Jautājums ir, man joprojām ir jautājums, kāpēc tas nav... Kāpēc tas netiek mācīts skolās un kāpēc tā nav normālība, teiksim tā. Kāpēc tā normālība ir pieņemta cita? Man ir jautājums, nezinu, kāpēc tas tā ir. Kāpēc šie jautājumi ir tādi nišīgi, nu idejiski. Mēs it kā runājam tādā pašā kontekstā un darbojamies pašā kontekstā, bet joprojām par šiem jautājumiem mēs kaut kā runājam tā, nu ka tā tam būtu jābūt, bet interesanti, ka tas tā nenotiek. Bet ir prieks, man liekas, ir šobrīd pietiekami daudz jaudīgi cilvēki, kas par to runā, un es domāju, daudzas lietas arī tiek uzstināts tajā līmenī. Un šai pirmajai sarunas daļai, jo mums viņa diezgan gara sanāk, bet es domāju, ka mēs viņus turpināsim ar tevi, kā mēs runājam gan kopā, gan tu pats ar citiem cilvēkiem. Šis varētu būt tāds sarunas cikls. Man pat bija ierosinājums nosaukumam, kas veselīgi Latvijai varbūt ir pārāk ezotēriski, bet sarunas ārpus laika telpas. Ja, jo patiesībā šī ir tā mūžīgā saruna, kur nekad viņa nebeidzās un nekad viņa nesākās. Bet racionāli noslēdzot mūsu sarunas, teiksim, šo pirmo daļu, tu jau pareizi prasi, tas ir tas jautājums, ko es uzdodu gan sev, gan citiem, kāpēc to nemāc bērnu dārzos un skolās? Mēs par to diskutējam arī mūsu pirmajās piecās diskusijās, katrā no tēmām, ja, gan par uzturu, gan par mentālo veselību. Un visi eksperti, ar kuriem mēs esam runājuši, un mēs veselīgā Latvija, runājam ar ekspertiem. Tu šoreiz esi viesis, tāpēc, ka tev ir grāmata, un tu esi reklāmists, un labs draugs, un tā tālāk, bet pa medicīnu mums nerunā, nu, teiksim, dziednieki, ja, un tautas. Mums runā profesori, ja, psihoterapeita diplomiem, un tā tālāk. Viņi visi saka, jā, kā saka, to ne tikai var darīt, to vajadzētu darīt. Bērni darsos ar bērniem stāstīt, kā būt mierīgam, un arī attiecīgas prakses, kas nav nekas sarežģīts. Kā padot otram mantiņu, ja, pat ja viņš nāk no ģimenes, kur vecāki savādāk, vismaz bērndārs, skolas, tā vide, kur ar šiem bērniem, nu kā saka, vēl var darboties. Jo ar vecākiem darboties ir diezgan grūti laikam. Vieglāk ar vecākiem darboties caur bērniem, kā mēs runājam. Ja, piemēram, tev ir bērns, un es gribu, lai viņš aug veselīgi, un bērns atnāk no bērna un saka, tēt, tu zini, kad... Trešā čipšu paka, ja, un kaste ar alu skatoties Rīgas Dinamo, nav tas pats, kas sportot. Tad nemirklī, es nemēģināšu bērnam teikt, tev skolās māc muļķības, šis ir īstu veču sports. Nu, manī laikam iedarbosies kaut kāds saprāts veselēs. Līdz ar to es pieļauju, ka bērni un jaunieši ir tas arī, kā mainīt attieksmi par sportu, kā Andrejs Sērgs par fizisko veselību. Teic, mēs esam uz rezultātiem orientēti, nevis uz... uz panākumiem, uz pirmajām vietām, nevis uz sportošanu, kā tādu. Tā kā varbūt tiešām ir jāsāk ar bērniem jauniešiem. Es domāju, ka šobrīd, kur ir tas errors, es domāju, es atbildēšu pats uz savu jautājumu, ka tie esošie skolotāji, neko jau sliktas negribu teikt, tur viss ir, domāju, cilvēki dara no tīrākās sirdsapziņas savu darbu, bet iedomājos, ka jaunie bērni, kas nāk skolās, tas ir jauns hardvers. Tur ir pilnīgi par citiem principiem uzbūvēt tehnoloģiju. Un viņiem skolā tiek likts, nu kas tas softvērs, kas ir ielikts tajos skolotājos, nu 90. Labākajā gadījumā 2000. Tur līdz 2010. Vai nu, bet tas ir vecs softvērs, kas tiek likts jauniem tiem nano tur spēkstacijām virsū, kaut kāds tur Windows 95. Un tas taču ir sviests. Un es domāju, ka errors ir tajā, ka... Nu, ka tie bērni, viņi jau ir, viņos jau viss ir būtībā, viņi jau ir gatavi, viņos tikai jāsaredz tas viņu potenciāls, kurā viņi, nu, kas viņi ir, kas ir šis, tā kā, ozols, osis, kas viņš ir, tu saproti, kā skolotājs, kas viņš ir par modeli, un tu ļauj, un viņam pasaka, re, kur, es redzu tevī šo, un jāļauj viņam plaukt tajā savā formātā. Tas, kas viņš ir, viņš jau lieliski apzinās, kas viņš viņā viss ir kārtībā. Kas ir tas noslēgumā, nu, tuvojamies pēc noslēgumam strauvi, ja? Tas ir tas interesantākais, ka domas, kas lido gaisā, viņas lido gaisā, nu, visiem vienās. Ja, teiksim, mēs Rūdu Pīlēnu runājam arī, nu, sarunās, teiksim, par šo pašu, ja?
viņam tas piemērs bija tas pats pa ogas nozolu, nu teiksim uz zemē, nu tādā ziņā, ka ja tu esi zemē, ne? Jā, tādi, ko grib, tu būs zemē, tu neizsauks pozo. Jā, tieši tā. Un os izsauks pos, bet, teiksim, atnāk uz skolu, nu nē, mums šodien būs ošu stunda. Es tagad visas zemēnes un ozoles mācīsim būt pa osi. Un sabiedrība tu uzskata pilnīgi normāli. Jā, jā. Sabiedrība nesaka, kaut kas nav. Līdz ar to es pieļauju, ka šī diskusija tiešām jāturpina. Un, un kā saka, neko sliktāk, jo mēs izdarīt nevaram. Nu, bišķiņi ir tie pamati nu, jāpajauc nost pašai sabiedrībai. Nevajag iet varbūt visiem nonullēties, ja, jo tadī mirklī mēs varam palikt vienu vilst nonullēt valsts, ja, bet cilvēki, kas ir gatavi eksperimentēt vairāk, eksperimentē vairāk, kas ir gatavi eksperimentēt mazāk, sāk ar veselīgāku dzīvi, emocijām, barību, pārtiku un tā tālāk. Nē, nu man liekas veselīga Latvija iet pareizajā virzienā, un tas logots, kas mums ir uztaisīts, tas virpulīts, tā jau ir, tas jau simbolizē kustību. Un es domāju, ka tas apaugs arvien lielāku, tā kā tāda sniega bumba un vēlsies ar lielāku inerci un lielāku spēku. Tā kā es to novēlu. Man liekas, tur viss ir kārtībā, lai tas notiek. Es saku, lai top. Mums kopienas. Labi, paldies. Šodien ar šo mēs arī beigsim. Saruna sanāca varbūt krietni garāk, kā bija domāt, un varbūt negluži tikai par racionālām lietām, Nē, bet mēs patika, vismaz mēģinām. Man patika, ka tur ir, nu tāds ir uz robežas, protams, bet... Mēs mēģinām vismaz runāt racionāli, tā kā paldies un uz redzēšanos.